Ir Ziemassvētku rīts. Pa tukšajām ielām iet vīrietis ar maisu. Nedaudz aizkavējies Ziemassvētku vecītis? Rūķis, kas steidzās pie tevies ar dāvanu. Vai tomēr zaglis, kurš apciemoja tavu dzīvokli, kamēr tu kopā ar radiem atradies ārpus pilsētas? Tiekam skaidrībā, kā to nepieļaut. 4000 latu. Tik lielu summu sniegotajā Ziemassvētku rītā 2009. Gadā zaudēja vairāki Kurzemes veikali. Tos apzagam. Un zaudēta summa ir pamatīga, ja atceramies, ka toreiz minimālā alga bija 180 latu. Arī 2021. Gada Ziemassvētkos zagļi apciemojuši 5 mājvietas. Katrai noziedznieki velta no 15 līdz 30 minūtēm. Iekšā tiek, jo durvis vaļā, ja ir ciet, uzlauž tās vai arī ierāpjas pa logu. Visbiežāk zog naudu, rotas lietas un tehniku, datorus, telefonus, instrumentus. Bet kā tad sevi pasargāt? Pirms došanās prom aiztaisi logus, aizvelc aizkarus, aizslēdz durvis. Palūdz kaimiņiem pieskatīt savu māju vai dzīvokli. Vērtīgas mantas glabā drošākā vietā, piemēram seifā. Ja ir iespēja, ierīko signalizāciju un izvieto video novērošanas kameras. Bet ko labāk nedarīt? Nestāsti pārāk daudz svešiniekiem. Padomā, vai tiešām ir vērts publicēt soctīklos, ka esi prom un kur atrodies. Pat ja paliec mājās, aizslēdz durvis. Kamēr svini, vari nedzirdēt, ka kāds šivarē dzīvokļa priekšnamā. Nepalikt vienaldzīga, ja redzi, ka pie mājas dežūrē kāda aizdomīga mašīna vai cilvēku grupa, jo bieži zagļi iepriekš izpēta iespējamo nozieguma vietu. Neslinko, piezvani policijai 110, jo tas var novērst laupīšanu. Šīm darbībām jau ir redzami rezultāti. Salīdzinot ar 2022. Gadu, zādzību no mājokļiem skaits samazinājies. Nav jābaidās, ka Grinč nozags jūsu Ziemassvētkus. Taču vari būt piesardzīgāks, lai neapzaktu tevi.